Kopš brīža, kad Krievija sāka pilna apjoma iebrukumu Ukrainā, graudu imports no Krievijas pieauga 3,2 reizes. Šādi dati norādīti valdībai sniegtajā informatīvajā ziņojumā. Pērnā gada 11 mēnešos graudu imports no Krievijas bija 332 tūkstoši tonnu, turpretī graudu tranzīts no Krievijas 1,94 miljoni tonnu pērnā gada 11 mēnešos. Zemkopības ministrs gan uzsver, ka nulle redzētie importa dati neatspoguļo patieso graudu apjomu, kas paliek Latvijā, jo daļa graudu aizceļo tālāk uz citām Eiropas Savienības dalību valstīm. Pēc mūsu ziņām no tā paliek tikai niecīgs apjoms. Lielākā daļa ir saņēma Eiropas Savienībā tālāk. Lai gan precīza informācija par faktiski patērētajiem Krievijas graudiem nav pieejama, ar nozari saistītie uzskata, ka Latvijā uz vietas lielākoties paliek lopbarībai paredzētie Krievijas graudi, tātad tieši uz tiem attiektos plānotais graudu importa aizliegums. Mūsu mērķis ir ierobežot graudu ieviešanu un izmantošanu Latvijā, tai pašā laikā nepārkāpjot Eiropas likumdošanu un ievērojot šos tiesiskuma principus, lai varētu tie, kas atbilstoši Eiropas likumdošanai importē graudu, saņemt arī citās valstīs. Ministri sola turpināt uzrunāt politiķus Eiropā, lai tie vienotos par vienotu pozīciju Eiropas Savienībā. Ja mēs nepanāksim kopējo rezultātu, tai skaitā arī par Eiropas Savienības importa aizliegumu, tad šis mērķis un ietekme uz graudu cenām būs ārkārtīgi niecīga. Arī šobrīd šis vairāk ir simbolisks solis, ko Latvija ir pieņēmusi, lai mēs palīdzētu mums pārliecināt citas Eiropas Savienības dalību valstis, ka tomēr uz to ir jāiet. Arī es savai nozarei sūtu ļoti nepārprotamu vēstījumu par to, ka šāda veida ilgtermiņa atkarība no Krievijas kravu apkalpošanas nav perspektīva, tai nav nākotnes. Līdz ar to galvenais uzdevums gan Latvijas dzelzceļam, gan pārvadātājiem stividoriem ir aktīvi meklēt citas kravas, lai mēs nekādā mērā vairs nebūtu atkarīgi no Krievijas un Baltkrievijas izcelsmes kravām. Kristaps Amsils, kurš vada viena no Baltijā lielākajiem graudu pārstrādātājiem, uzsver, ka pašlaik vietējie zemnieki cieš nevien no importa, bet arī Krievijas graudu tranzīta caur mūsu ostām. Proti tranzīts caur Baltiju Krievijai rada izdevīgākas loģistikas iespējas. Tāpēc Baltijas valstīm būtu jāapvienojas un tas jāierobežo, bet importa aizliegumam jābūt vien pirmajam solim. Domāju, ka šis solis ir ļoti apsveicams un pareizs, taču jā, lai gūtu daudz lielāku efektu un tiešām jūtam efektu, tad šis tranzīta jautājums būtu kā nākamais solis, ja mēs kā valsts tiešām negribam piedalīties šajā, nu, teiksim, apšaudbāmas izcelsmes graudu tirzniecībā, ko Krievija veic. Šobrīd mēs nerunājam par tranzītu aizliegumu, jo mēs nevaram aizliegt pārvedāt Vācijas kompānijām, Polijas, Francijas vai Zviedrijas to, ko viņi vēlas darīt vienotā Eiropas Savienības tirgu. Tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi arī radīt izpratni kopējā Eiropas Savienības līderu vidū. Piebildīšu, ka Krievijas kvieši veido 24%, jeb gandrīz ceturto daļu no pasaules eksporta. Pirms pilna mēroga kara sākuma eksports bija mazāks 1,16%. Šie ir dati no Zemkopības ministrijas informatīvā ziņojuma. Tepat arī minēts, ka Krievija veicina eksportu ar zemām cenām. Zandozo balodas Andris Polis, Latvijas televīzija.